te emisiju Skyrima na Steamu. Jā, labi, tagad aizdrīsim šovakar atskatījos Vivaldi koncertu kā dūrā vai latviski solo mažorā pirmo daļu. Ieva, tu vari pateikt kā dūru, kā tu saki. Labi, pēc tev pajādās. Tātad, lūdzu. Iedrošinām mūsu pirmās. Desmit, bet nu kāds septiņi, kāds ir pārkāpjums.
Nevan, es noteikti saku, tas ir talants, bet ļoti liels pūlis ir pieliktas. Es baigi īstenībā esmu bijis saistīts gan ar akordeonu, gan ar violu. Un, nu, ne jau spēlējis, protams, bet es esmu spēlējis akordeonam un violai kopā. Tie cilvēki, ar kuriem es esmu spēlējis kopā, nu, tur, man liekas, viņi tur, nu, vispār nestāv jums klāt, tur baigi nomučiet, man liekas, un, ja jūs vēl kopā, vispār ārkārt, pietrūka, nu, nu, nē, nekas nepietrūka, man liekas, baigi forši bija, tikai, ja jūs vēl varētu kādreiz uzspēlēt šeit kaut kādu tādu, nu, tādu, nu, labi, varbūt es zināju šo skaņdarbu, varbūt kāds vēl